Bauskas garša, mūzikas festivāla garša, to nobaudījušajiem iepriekšējos gados iespējams tā ir palikusi prātā vai uz mēles, lai arī šogad nedēļas nogalē varētu doties uz Bauskas pilskalnu parka estrādi. Bet kādam tas varbūt būs pirmais šāds piedzīvojums, un organizatori arī iedrošina, ka tas trāpīšot dažādām gaumēm un dažādiem vecumiem. Runa ir par festivālu Bauska, tas te vai teist vai kā, nu, kurš to izrunā, bet tas jau piekto reizi norisināsies 4. un 5. augustā, bet vairāk mēs uzrunāsim no festivāla Bauska, tas te direktori Jāņa Dūmiņa, un studijā pievienojas arī mūziķis Lapsena un vēl plaša kompānija. Jā, tad dzēlēja kompānija. Labrīt. Kā tad ir, sākam ar nosaukumu, mēs tomēr jūkam, apjūkam, tas te, teist, vārdu spēles. Pareizi būs tas te. Lai gan, protams, mēs šie vārdi virknējumi, tas radās no tā teist, bet mēs tomēr to latviskojām un esam Bauska tas te. Tomēr uz pirmo zilu akcentu uzlikāt. Jā. Tas te. Ja? Labi. Tas ir tas vēriens, kas nav nogurdinājis. Nu, 5 gadi, un jūs, man liekas, esat nu, tāds... Tāds apkampiens, ka grūti saturēt. Nu, nogurdinājis noteikti nav, un mēs jūtam apmeklētāji ļoti lielu atsaucību un vēmu, lai šis festivāls notiktu, lai joprojām turpinātos notikt. Lai gan bija 2 gadus pauze, kad mēs visu varējām atpūsties, bet nu, tagad jau ar 2. Gadu atkal ar vērienu esam atgriežušies un gaidām un visu jāteic, Bauskā. Tas vēriens ir nu, tāds, ojojoj, ļoti iespaidīgs, tiešām ļoti daudz visdažādāko žanru mūziķi, Latvijā atzīti, Eiropā atzīti. Kā viņus visus pirnotas Bauskā aizbraukt? Nu, jau ir tā, kad viņi visi grib braukt pie mums un paši pat piesakās. Rūt atrunāt ir, jā, par tā kā, daudz piesakās. Tā kā, jā, tas jau viss laicīgi, protams, sākam darbu, bet tiešām atsaucība no mūziķiem ir gana liela, ka mēs jā, varam lepoties to ar šādu mākslinieku playlistu. Ja nu te dažus vārdus varbūt nosaukšu, kas man te acīs iedros. Sudden Lights, Astronaut, Aminat, Žoržs Siksna, Kato, Sound Poet, Šipsi, Lapsene, protams, arī, vai ne? Arti. Lapsene. Ir tāda lieta, ir tāda lieta, jā. Nedrīkst saukt vārdā, tagad jāpieturās pie skatuviskā vārda. Kādiem vējiem uz šo festivālu? Nu, šis festivāls noteikti bija jau, tā teikt, sarakstā. Šī ir pirmā Lapsenes koncerta vasara vispār. Mums tāds pirmais koncerta virpulis un protams, ka neslēpšu, ka Bauskas tas te festivāls bija ļoti iekārojams un pateicoties organizatoriem, mēs arī būsim Bauskas festivālā uz skatuves. Būsim kuplā skaitā, kā redzat, tad šis solo projekts nu jau ir tādā nopietnā sastāvā pāraudzis un mēs ieskrienamies, jā. Jūs pa nopietno, jūs tur daudz iesildītāji, es uz vienu pēdējiem. Pus 11. Kad ir jau gan astronauts, gan satelīts visiem bijis, jā, jūs tā kā būsit kārtīgi uzsildīt. Jā, šis ir tāds ļoti tāds nopietnas uzstāšanās laiks, jau tāds headlineru cienīgs, un tieši tamdēļ mēs arī nopietni gatavojamies, un būs labi, būs jaudīgi. Ko esat sarūpējuši? Uz kārtīgi ballīte? Jā, noteikti būs enerģija, kas staros no mums, un būs arī no muzikālā viedokļa raugoties dažslabs pārsteigums, droši vien, ne tikai Lapsenes repertuāru spēlēsim, tā kā būs interesanti, tiekamies, jā. Jā, noteikti vēl jautājums, jo mūziķi, protams, galvenais smaguma centrs festivālam, bet ne tikai. Tur ir daudz dažādas citas vēl arī aktivitātes, kā bērnus nodarbināt. Un... Jā, es domāju, ka tas, ar ko mēs pārsteidzam, tā ir tā pati festivāla teritorija. Bauskas pils pakāja, 3 upju ieskauta. Protams, viena no mūsu tādām atpazīšanas zīmēm ir šis te konfetī lietas, kas ik pa laikam kaut kur festivāla teritorijā izšauj. Jā, un mēs esam draudzīgi ģimenēm un bērniem. Arī bērniem ir savu festivāla teritoriju, un viņi ir iekārtoti tā, lai vecāki ar saviem bērniem varētu atrasties šajā bērnu zonā, bet tai pašā laikā redzēt, kas notiek arī uz šīs pils skatuves. Un arī suņiem mēs esam draudzīgi. Ar radošām nodarbībām, es sapratu, nevis tikai iežogojums, kur bērnus iespiest. Jā, jā, ar radošām festivālu bērniem atbilstošām nodarbībām. Divas dienas, starp citu, arī pēdējā lietiņa Bauska ir gatava arī tādai, nu, no viesmīlības kapacitātes viedokļa divdieniekam, ja cilvēki, kas brauc uz nu, divām dienām. Mēs tāpēc esam parūpējušies par Telšu pilsētiņu, kas Telšu pilsētiņa atrodas Ķirbaka salā. Tā kā ārkārtīgi arī tāda sardzīga vieta. Pietiek. Tur vietas pietiek. Un... Nu, labi. Nu, ko tad pašlaik uzdūkšanai laiciņš, ja? Dosim vārdu Lapsenai. Jā, nu mēs šorīt uzspēlēsim dziesmu, ar kuru Lapsenes stāsts sākās. Pirms nu, jau mazliet vairāk nekā gada dziesmu Tukšpauris,
kas, starp citu, interesanti, Latvijas televīzijas studijā vēl nav dzīvajā skanējusi. Mēs šorīt esam sarūpējuši tiesa jāsaka akustisko versiju. Mēs pirmo reizi tādā versijā šo dziesmu spēlēsim, bet festivālā noteikti būs pilnas jaudas versija, un tur mēs būsim, kā saka, ar visiem saspraustajiem vadiem, bet šoreiz nevēl pus 11, ja, kā mēs runājam, jā. Tur būs jaudas versija. Bet šorīt pus 9 no rīta, lūdzu. 1, 2, 3, Jālien!